Mazākā dzirkstele sausajos mežos šajā karstajā un sausajā laikā var izraisīt plašu ugunsgrēku. Pat laban ugunsdzēsēji cīnās ar liesmām Baldonas mežos. Bet vakarā Ventspilī izcēlās īpaši bīstams meža ugunsgrēks, kas varēja nodarīt ļoti liels postījums. Tur degošā meža vienā pusē atrodas naftas bāze, bet otrā pusē ķīmisko vielu pārstrādes uzņēmums. Nelaime Ventspilī izdevās novērst, turklāt pateicoties novērošanas kamerām izdevies arī aizturēt iespējamo ugunsgrēku izraisīt. Turpina Gonda Pūrniece no Kurzemes televīzijas. Vakar iestājoties krēslē Ventspilu pārklāja kodīgi dūmi, kas izplatījās no īpaši bīstamos termināļu puses. Tūmā esošie iedzīvotāji metās palīgā dzēst mežu ugunsgrēku, kas vēdēļ ātri pārņēma teritorijas bīstami tū esošajam uzņēmumam Ventspils nafta termināls. Es no balkona redzēju, ka ir apdūmojums, un man šķita, ka deg naftas bāze, ja godīgi. Es atskrēju, jo sapratu, ka var būt vajadzīga palīdzība. Diemžēl ugunsdzēsēji man nedeva lāpstu, jo teica, ka pēc instrukcijas nedrīkst. Es paņēmu zarus un sāku dzēst. Pirmie notikuma vietē ieradās SIA Ventspils nafta termināls ugunsdzēsības dienas darbinieki. Meža ugunsgrēku sāka dzēst arī brīvprātīgie. Pēc laika ieradās arī valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests, kā arī valsts meža dienesta, Ventamuņjaka un Latvijas dzelzceļa ugunsdzēsības dienas darbinieki. Paaugstinātās bīstamības dēļ brīvprātīgajiem iespēja turpināt palīdzēt tika liekta. Tie cilvēki iesaistījās, bet būsim godīgi, mums jāatbild par viņu drošību un respektīvi sargājot viņus un veikt ugunsdzēsību darbus, mums tas ir ļoti sarežģīti, tāpēc tika iesaistīti vakar pašvaldības policijas Ventspils. Kopumā dega 9 hektāra meža teritorijas. Dzēšanas darbi turpinājās visu nakti un ilgi līdz rītam. Vien ap 4 rītā ugunsgrēka izplatīšanos izdevās ierobežot. Tas no liesmas viss apsis, protams, degšana jau vairs, bet no gruzēšana vēl ir un būs ilgi un dik. Es jānodzēšu viss, kas kūp, jo viņš grustu un iet bišķi dziļāk. Lai arī šis ir tāds smilšēns meža tips, viņam vienalga ir zemsadzes tāds nobirums lānis, kurš šur un tur vēl aizvien ir uguns apakšā. Jā. SIA Ventspils nafta termināls, kura teritorijai blakus notika ugunsnelēmas dzēšana, ir viens no 8 īpaši bīstamiem uzņēmumiem Ventspilī. Savukārt uz dzelzceļas liedēm blakus notikuma vietai vagonos atradās ugunsbīstamas dzelzceļkravas. Civilās aizsardzības apziņošanas kārtībā visi komisijas locekļi attiecīgi saņēma šo te apziņojumu par to notikumu esamību. Saorganizējām traktors bija nepieciešams, lai ceļus, lai ugunsdzēsēji varētu iebraukt mežā attiecīgi tuvo pēc iespējas tuvāk tām vietām. Saorganizējām dronu, lai vieglāk būtu no augšas novērot. Kāda ir šī situācijas eskalācija. Šoreiz atrast ugunsgrēku izraisītāju izdevās ātri. Likumsargi vakarā ieradās notikuma vietā un sastapa kādas apsardzes firmas darbiniekus, kur bija aizturējuši jaunieti, kurš atradās ugunsgrēku izcelšanās vietā. To pierādot arī video novērošanas kamerās fiksētais. Ir viena persona aizturēta, attiecīgi, ja, un šobrīd valsts policija atrodas, nodot valsts policijai, kas visas pazīmes gan uz vietas, gan sākotnējā informācija par to liecina, bet tas, protams, ir valsts policijas jautājums, un tas ir attiecīgās procesā jāpierāda. Jaunietis bijis 2 promiļu alkohola reibumā un tiek pieļauts, ka meža dedzināšana bijusi apzināta un ļaunprātīga rīcība, par ko viņi var sodīt ar naudas sodu līdz 700 eiro. Ugunsnelēmas vietā joprojām atrodas dienestu darbinieki, lai pilnībā novērstu jebkādu iespēju, ka uguns izplatās uz bīstamajām teritorijām. Gonda Pūrniece, Vadims Petrušins, Kurzemes televīzija.